Lielākā daļa pasaules uzskata, ka cilvēks ir racionāla būtne. Bet vai tas patiešām tā ir? Vai mēs esam racionāli, vai savus lēmumus pieņemam balstoties uz emocijām? Un šodien ar mums kopā ir mūsu studijas viesi Karin Kulberga, kas ir Svedbank Private Banking vadītāja Latvijā un Svedbank atklātā pensiju fonda padomas locekli, kā arī kustības šīs ONS dibinātāja. Čau, labrīt, paldies, ka uzaicināji. Jā, sveiki, Karina. Un, protams, Andrejs Martinovs, kas ir INVL ieguldījuma pārvaldes un dzīvības apdrošināšanas grupas vadītājs un vienlaikus arī liels ieguldījuma praktiķis Baltijas tirgos jau vairāk nekā 25 gadus. Sveiks, Andrej. Sveiki. Prieks, ka šodien ieradāties un šodien noteikti parunāsim par uzvedības ekonomiku. Uzvedības ekonomika tieši ieguldījuma jomā. Sāksim arī ar tām neracionālajām lietām, kas tad varbūt ir tās galvenās neracionālās lietas, kuras mūs ietekmē veicot ieguldījumus, tiešām runājot varbūt par šo te vērtspapīra tirgu. Kādas idejas mēs nopērkam, kas varbūt, teiksim, nevienmēr ir ekonomiski pamatotas. Andrej, sākšu ar tevi. Es domāju, mums, ja mēs tā paskatāmies uz sevi kā uz biržas investoriem un tādā prizmā, novērtējam šīs racionālas, neracionālas un uzvedības vispār tādus tā kā, apstākļus un modeļus. Es teiktu tā, ka principā divas galvenas emocijas valda biržas investoru galvas vai dvēselē. Tā ir alkatība un bailes. Alkatība nu, gribas nopelnīt daudz naudas un bailes pazaudēt šo naudu. Nu un ar tādām divām emocijām visticamāk arī visi dodas biržas virzienā un arī mēģina nu, tā kā sasniegt to galveno rezultātu, tomēr ilgtermiņa vai īstermiņa atkarība no tā modeļa uzvedības gūt labumus no investīcijas. Kā izpaužās tās divas galvenās pažas? Pa lielam vēlme nopelnīt vai tā alkatība dzēna uz priekšu un nu, tā kā piespiež cilvēkus tā kā cērot uz to, ka tā iepriekšējā bilde, kas ir redzēta vai restī, ka tie panākumi, kas ir gūti citiem investoriem pagātnē, tu viņus atkartosi noteikti un vēl ar lielāku ar labāku rezultātu un tas tāda praktiska nozīmes mēs tā, kā es to jūtu caur sevi, ka visvieglāk ieguldīt un pirkt tās akcijas, kuras ir uzkopušas, jau ir uzkopušas diezgan strauji un tādos apstākļos, ka tirgi ir pārkarsuši. Nu, tā, man liekas, tāda banāla lieta, kam pakļauts jebkurš, nu, absolūti jebkurš, un kas investē biržā. Un savukārt bailes pazaudēt, tas pārvēršas tādā uzvedība vai tādā efekta, ka kad kaut kas maksā lēti vai zaudē savu vērtību, tur akcijas krīt, nu tad principā tu pie pirmās tādas negatīvas kustības tev jau šķiet, nu viss, nu tā kā pasaules gals, tas uzņēmums vairs nekad neuzradīs tik labus rezultātus, vairs ne, nu, tur tā akcija nekad vairs nemaksās tik, cik maksāja pirms kāda laika, un tad labākā gadījuma tu nedari neko, priekš cilvēka labākā gadījuma, bet nevienmēr tas ir labāks priekš investēšanas. Vai nu tad tu sāc pārdot un tirgo pa tādām cenām, kuras nu, absolūti nav adekvātas tai situācijai, vienkārši nu, tādas panikas rezultāti varbūt tā. Nu, faktiski, vismaz es ar tādām divām lietām pārsvarā ar sevi nu, tā kā cīnos, mēģinu to izdarīt, nu, tā kā atmetot visas tās emocijas, atceroties visu, ko es izlasīju, tur gudras grāmatas un nepārāk gudras grāmatas, to, ko es esmu dzīvi piedzīvojis, to, ko es tagad sāku, jā, jo, nu, tas tā kā ir tik vienkārši, vai ne, pērc lēti, pārdot dārgi un nepakaļojies panikai un, nu, faktiski, kā visi saka, kūsties pret tirgu, tad, kad visi pārdot pērc, tad, kad visi pērk, pārdot. Bet dzīve tas ir ļoti, ļoti grūts uzdevums, un man vairākas reizes ir bijis, ka es tā kā to apzinoties un zinot,
turos, bet kaut kādā brīdī tur tomēr neaiztur un izdara kaut kādas kļūdas, tur muļcības. Un tas, kā es atzīstu, ka nu, kļūdas es pielaižu, joprojām man arī nevaru no viņam izvarīties, bet tas, kā es mēģinu minimizēt, nu, tad es nekad nedaru visu vienā dienā. Un tas arī izmantoja to varbūt principu arī tādu abecas investēšanas, ka pirkt vajag tā kā lēnam, bet pārdot varbūt brīžiem ātrāk vai ātri, bet arī nu, tomēr apdomājoties un skatoties uz tiem reālām apstākļiem. Par tavām kļūdām, Andrei, mēs vēl parunāsim, bet Karīna, varbūt tu var ieskicēt, vai tu piekrīti Andrei viedoklim par bailēm un alkatību, un varbūt tev vēl kaut kas ir savā vācelītē, ko tu arī minēt. Jā, es piekrītu absolūti. Tas, kā es to redzu, ir tas, ka mēs, nu, teiksim, kā finansisti, un tad izlasīs grāmatu, tu saproti, kā ir jānosaka riska tolerance, tu saproti, ka visiem būtu jālasa prospekti, jālasa gadu pārskati, un tu redzi, ka dzīvē nekas no tā nenotiek. Un tad tā kā atveras priekškars, un te ir tās uzvedības finanses, kas mums to skaidro, kāpēc tā ir. Un tas, faktiski, tas mans redzējums ir tajā, ka, man liekas, mums ir tik šausmīgi daudz to lēmumu, kas ir jāizdara ikdienā, ka uzvedības finanses iestartē tur, no tādiem tā kā maziem īsceļiem. Lai nebūtu katru reizi jāpieņem šis racionālais garais lēmums, un te nāk talkā dažādas mūsu emocijas, kā Andrejs ieskicēja, gan tās varbūt bailes, gan tā varbūt absolūta alkatība, gan arī nu, dažādas citi veidi, kā tās mūsu smadzenes nu, tā kā mēģina izvairīties no tā garā ceļa un ātrāk atrisināt to problēmu, lai tiktu to galā. Un man nāk prātā kaut kādi tādi 3-4 piemēri. Viens, kas varbūt tā paturpināšu Andrejs arī stāstu, man liekas, ka lielā mērā jebkuru tabulu, jebkuru grafiku vienā setā apspēlē stāsta efekts. Ļoti, ļoti vienkārši. Un man liekas, ka tās ir tās lietas, ko mēs redzam ikdienā, un ir divi tādi stāstu tipi, kas, manuprāt, uz mūsu ieguldījumu lēmumiem atstāja milzīgu efektu. Pirmais tie ir tie, nu, es viņus tā varētu varbūt teikt, tie kaut kādi varoņu stāsti vai tādi eposi, kur tu aizēji līdz cilvēku stāstam, kur viņš saka, nu, rekā, ja tu būtu izdarījis tāpat kā šitas Džeks, kas pirms 5 gadiem nopirka Teslas akcijas, pasties, tu būtu teslonārs, nu, es pieeju, būtu tiešām šis te miljonārs. Tagad paklausies, ko viņš saka, kas ir tas nākamais rising star, ja? Un mēs atmetam tajā brīdī varbūt visu to piesardzību, visu to sadaļu, nu, kas būtu paskatāmies bišķi rūpīgāk, pastāmies, kā tam uzņēmumam tiešām ir gājis, paskatāmies, vai tas, ko mēs domājam par viņu īstenībā ir labs, slikts. Nu, atmetam to citā kaut kādā vācelītē, gāžam uz priekšu. Ja? Drusciņi tā ir tā alkatīpa, ja, ko Andrejs arī minēja, ka nu, tu tā kā savas citus piesardzības, teiksim, tādus mehānismus atstāji malā, jo tu arī gribi, tev ir tas nu, fear of missing out, ja nu kāds cits, ja tas drusciņi arī bieži vien saistās ar to bara efektu, man liekas, pa ko mēs varam arī parunāt, ka ir tātad šie te brīži, kad ir kaut kāda burbuļa, ka visi dara tā, nu es arī darīšu tā, varbūt es baigi nemaz nesaprotu, kas tas ir līdz galam, bet darīšu. Attiecībā uz bailēm, man liekas, ka tur ir tā otra stāstu sadaļa, kas ir bieži vien tie šausmu stāsti, uz kuriem arī nu, tas finanšu sektors lielā mērā dzīvo, jo ja tā alkatības vai tā varoņu stāstu sadaļa parasti tevi nomotivē ieiet kaut kādās pozīcijās, nopirkt kaut kādu konkrētu akciju, tad nu, tā baiļu sadaļa droši vien iestājās tajā brīdī, un tad ļoti bieži, man liekas, mēs arī redzam nu, ekonomikai virzoties citos ciklos, ja šeit ļoti, ļoti lieli apgalvojumi, vairs nekas nebūs tā, kā tas ir bijis iepriekš, ja, ir milzīgs zaudējums vai paziņots par rezultātiem, tas nozīmē, ka šim uzņēmumam vairs nav nākotnes, kur nu, reizēm viņi ir tāda ārkārtīgi skaļi, bet tas, tad, protams, mūs motivē iziet ārā no tām pozīcijām daudz ātrāk atkal, nu, varbūt galvā nepārcilojot tos iemeslus, kāpēc mēs pariegājām sākumā tajā uzņēmumā, varbūt, ka šis te posms mums ir pilnīgi izdzīvojams, un, protams, varbūt, ka tā drīzāk ir mūsu iespēja nopirkt tās akcijas, nevis īstenībā no viņām iziet ārā. Tā kā, man liekas, ka te ir tas, kas ir tie rīki, ar kuriem ļoti tuvu var tikt mums klāt, lai mēs atmestu visu to savu racionālo domāšanu. Un arī man ir pašā jāsaka, ka ļoti daudz no tām lietām uz mani strādā tikpat brīnišķīgi labi. Man ir savu mehānismu, kā es mēģinu tā kā, tās uzvedības finanses reizēm varbūt netik daudz viņās ieklausīties, bet kopumā, protams, viņas strādā un noteikti šis te neracionālā investora princips, man liekas, ka viņš ir nevis jāmēģina kaut kādā veidā apkarot, bet viens ir sevi jāatpazīst un jāizdomā mehānismi, kā, nu, kā reizēm to viņu pats var tik galā. Bailes un alkatība dominē mums abiem faktiski, tātad ir
skaidrs, ka ir viena vai otra galējība, un tad jau sākāt runāt par to personīgo pieredzi, un es domāju, ka šis redzējums ir arī tas, kur mēs varam dalīties ar to pieredzi, kur ir bijušas tās kļūdas, un varbūt, kur ir bijuši arī tie veiksmes stāsti, un varbūt, Andrei, tu var padalīties tad ar tām savām kļūdām, un varbūt arī ne tikai kļūdām, bet, nu, es domāju, ka sākam ar kļūdām, un tad skatāmies, kā. Nu, man varbūt tā galvenā kļūda, ka es citreiz saskaroties ar zaudējumiem vai saskaroties ar tādu, nu, faktisku kļūdu, ka kaut kas ir ieguldīts, nauda ir ieguldīta, nopirktas kaut kādas akcijas, un tad, kad viņas ir nokritušas, un tiešām tu netrāpīji varbūt tajās gaidēs vai tajā scenārijā, vai ko tu sagaidīji, jo mēs, kad ieguldam, mēs tā kā, nu, sapratam, es tur nopirkšu tādas un tādas akcijas, tāpēc, ka tur uzņēmums tā un tā, un es sagaidu, ka būs tas, un tad es darīšu to un to. Nu, tad šajā gadījumā, ja tas viss ir sabrūcis, ja, un tas, ko es modelēju, dzīve nenotiek, tad man citreiz vieglāk nepieņemt nekādus lēmumus. Nu, tā kā nedarīt neko, tas saucamē ieiet tādā tā kā kokonā, ja, ka tu tā kā vairs centies neatcerēties, neskatīties, tur tu skaties tik. Tu nevari piefiksēt savu zaudējumu. Jā, tu nevar piefiksēt, jo tā ir, nu, kļūdas atzīšana, jā, un cilvēkiem jau grūti atzīst savas kļūdas vispār, arī tīri psiholoģiski, arī kādas citas jomas dzīves. Nu, jā, un tad tā mana lielākā kļūda bija, ka man viena pozīcija nokritas pa 92% vai 93%, un es īstenībā pat speciāli turēju šo pozīciju un nepardēju līdz brīdim, kamēr man viņu tā vienkārši runēt nenorakstīja, jā, jo es katru reizi pie savā zaļa fona, kad, nu, pa lielam laika gaita, nu, tev tāpats tas portfelis tomēr iet uz augšu, ja, un tev ienesīguma tas, tie rādītāji ir pozitīvi un parasti zaļa krāsa, un tad viens tāds spilgs sarkanais, nu, es tiešām viņu turēju, un man ir printskrīni sarts sadrukāt, un es katru reizi atceros, ka, nu, es varēju reāli pārdot, tur 150 reizes pārdot, pārlikties cita kaut kāda akcija, un atpelnīt to zaudējumus, nu, tā kā, tāpēc ir tas teiciens, pērciet lēni, pārdodiet ātri, bet atkal ar izņēmumiem, tāpēc, ka, nu, tas nedarbojas. Ir, es pateikšu tā, ka visi tie likumi, viņi darbojas tikai tad, kad viņi ir absolūti piemērojami konkrētai situācijai, bet nav neviena likuma vai tāda teiciena vai paņemiena, kas der absolūti visam situācijam. Ja, līdz ar to tas, kā pērciet lēni, pārdodiet ātri, šajā situācijā noteikti nostrādātu. Bet ir bijušas arī situācijas, ka tev šķiet, ka, nu, racionāli jāmet nost, tur vairs nekas nebūs, tā pata Tesla. Ja, es domāju, ka man nebija Tesla, es uzreiz pasaku, bet skaidrs, ka es zinot sevi, es arī nepardzīvoju, es nekļūtu par Teslināru, jā. Jo es visticamāk pārdotu pie pirmā reiz divi, reiz trīs multiplikātoru noteikti pārdotu, jā. Līdz ar to otra kļūda, tu tā kā neskaties vienmēr to, ko tu doma, paskaties, kas apkārt. Un ja veidojas tas bubbles, ja tas tas visu kopīgais, runā, ka visi pērk. Jā, kopīgais sentiments iet uz augšu, ja, nu, tā kā paspēsi nofiksēties, nesteidzies, nu, ļauj tai popularitātei, kā saka, nostrādāt tava laba un palīdzēt tev nopelnīt vēl lielāku naudu. Bet, Karin, kā tur īsti ir? Nu, Andrejs saka, ka viņam bija zaudējumi 92%, piemēram, no konkrētā vērtspapīra. Jautājums ir tāds, vai ir kaut kāds reizes, ka tomēr gribas piepirkt klāt, jo tu jau minēji, ka ir tas stāsts, ja? Un, teiksim, ar tā stāsta palīdzība arī tā kompānija, kas ir kaut kādās problēmās, man liekas, ka viņi vienmēr mēģina pateikt tā, nu, ok, mums tagad ir zemākais punkts, ja? Mēs tagad pērkam, un tad tas investors, kas ir tajos zaudējumos, viņš saka, jā, nu, varbūt man tiešām tā ir pozīcija, ja? Nu, tad varbūt mēģināšu viņu pirkt, un viņš īstenībā nevis pārdod vai nofiksē savu zaudējumus, bet viņš piepērk klāt, un viņš varbūt nepaskatās tos racionālos kaut kādus finanšu rādītājus vai kādus citus rādītājus.
rādītājs, kas liecina par kaut kādiem datiem, kā tad sabiedrībā iet, bet viņš vienkārši saka, ok, jā, man, es ticu tur uzņēmumu vadībai, es piepirkšu klāt, un viņš piepērk klāt, un tā realitāte ir tāda, ka mēs esam vēl lielākā problēmā, nekā mēs sākotnēji bijām. Jā, jā, bet redz, te ir tā milzīgā cīņa, vai ne, kas ir jāizcīna tam stāstam pret tavām emocijām, un šajā brīdī ir tās bailes pazaudēt vēl vairāk, arī īstenībā pašam atzīt, un mans viens no kļūdu stāstiem būs arī par to, ka tev ir jāatdzīst druciņi, ka tu reizēm neesi tik gudrs vai tik talentīgs, kā tev gribējās domāt. Bet īstenībā man par šo nāk prātā tāds, nu, divi salīdzinājumi, ja? Mēs redzam Tesla, nu, viņiem tad Elonam ir miljoniem šo te Twitter sakotāju, viņš ir tā kā būtībā reliģioza persona, ja? Kam cilvēki, viņš, nezinu, ieliek vārdu signālu, viņi pērk akcijas, nezinot, vai tas ir īstais signāls vai nē, un tā tālāk. Un tur ļoti bieži, nu, pie jebkuriem kritumiem, tātad viņu investori ir tajā stāstā, tajā veiksmes stāstā, nu, tajā varoņa stāstā tik ļoti viņu, kā lai saka, varbūt nopirkuši, ka viņi pat tiešām nestās, vai vispār ir saražots atbilstoši tik daudz Teslas, cik bija solīts vai nē, tas stāsts ir ļoti, ļoti spēcīgs, un viņš mūsos pamudina to, ka nē, mēs ticam, ka viņš iziet cauri, un tas palīdzēs mums kļūt labklājīgākiem. Ir arī ļoti, ļoti nesens stāsts, manuprāt, kas parāda to otru pozīciju, ka tomēr tās bailes ņēma virsroku, un tas ir, nu, tāds nosacītājs varbūt Covid laika tā brīža šķietamais veiksmes stāsts, kas ir uzņēmums Shopify, kas ir, nu, būtībā tāds e-komercijas milzis, kas pateica, uzņēmās to drosmi Covid sākumā un teica, viss tagad, viss ir new normal, mēs esam pavirzījušies pa 5-10 gadiem uz priekšu tajā, kā mēs pērkam, kā mēs iegādājamies preces, un tam stāstam noticēja. Ja? Un tad atkal sāka vērties vaļā veikali, sāka vērties vaļā dzīve, un diemžēl burtiski, nu, nesen, kaut kad, man liekas, ka jūlija beigās uzņēma vadītājs iznāca ārā ar tādu ļoti spilgtu un interesantu blogu, kurā viņš pateica, man ir jāatzīst man kļūda, tas nav new normal, un tirgus viņu sodīja ļoti, ļoti skarbi, ja, jo tās akcijas īstenībā izgāja tādu ceļojumu no $40 līdz kaut kādiem 170 apakaļ uz 40. Vai tas tavs stāsts, vai tu varēsi atrast vienmēr to stāstu? Un, zin kā, mēs varbūt par to stāstu runājam kā kaut ko tādu ļoti, nu, no viens puses ļoti negatīvu, bet būtībā jau mums visiem, ka investoriem, es domāju, arī gribās kaut kādu iedvesmu, kaut kādu sparku, kaut ko tādu, oh, re, kura tāda ideja, varbūt es gribu viņu pamēģināt. Manu, piemēram, viena no tādām, es nezinu, tā pat ir kļūda, man tiešām ļoti interesē, kas notiek, finanšu tirgojas par to daudz las, un es zinu, ka man būs šie te, nu, tie varoņa stāsti vai tie iedvesmas momenti, un es zinu to, ka man ir jāizdomā mehānismus, kā man drusciņi pašai, nu, sevi nosargāt tajā brīdī no šī te emocionālā ieguldītāja, un tas, ko es esmu izdarījis, izveidojis savu būtībā šo te sistēmu, kad es, nu, investēju katru mēnesi kaut kādu summu, un tas, ko es saku, es zinu, ka es varu būt neracionāli, un ka es kaut kādu daļu no tā investējumā atstāju priekš šiem, nu, tām foršām idejām, braitai diez, kas man ir iepatikšās, kas man patīk. Es sev nemēģinu iestāstīt, nu, kādā gadījumā nē, sēdu uz rokām, nekad neinvestē, bet varbūt lielākajā daļā dari to, nu, kas liekas, teiksim, tā longtermā, ilgtermiņā racionāli pareizi, bet atstāj arī kaut kādu buferīti tām idejām, kas īstenībā tev arī patīk un ir interesantas, un man liekas, ka priekš manis tas ir ļoti labi nostrādājis. Tu noraksti tos finanšu resursus? Vai teiksim, nu, kā tu uz viņiem skaties? Pirmkārt, ne visi no viņiem, absolūti ne visi no viņiem ir, nu, viņi nav arī varbūt tā kā tik lielā, teiksim, riska pozīcijā, ka tur viņi būtu norakstām, absolūti nē, bet tie varbūt ir tādi, kuras apzinos, ka par šiem es iespējams neesmu izlasījusi tā kā viņu pilnīgu tā kā visu finanšu rezultātu, varbūt, ka es neesmu apskatījusi visu, kas ir pieejams, iespējams, ka tur ir kaut kāds tas uzvadības finanšu efekts, bet viņam galīgi nemaz nav gājis tik slikti. Andrej, ļoti labs jautājums tika pacelts, varbūt tu arī noraksti daļu no savām investīcijām un, teiksim, sadalšot savu portfeli racionālajos lēmumos un emocionālajos lēmumos, kur tu... Es visu, ko es investēju, es neskatos tādā, ja mēs runājam par regulētu tirgu, tur par biržas, par tādām, par finanšu tirgiem, tādiem tradicionāliem, ja, tad tur es nedalu uz racionālu un neracionālu, bet man ir tāda neracionālā tāda atsevišķa darbība, kas ir kriptovalūtas, ja, nu, un tur es, nu, kā es cīnos, nu, kaut kāds līdzīgs tam, ko tu sāki, ka man ir vienkārši kaut kāds jau ieinvestēts cipars, un es jau sev tā kā devu solījumu, ka es vairāk neviena centa tur neparskaitīšu, tā kā neieguldīšu, ja. Un tas, kā realitāte? Realitāte es turos, bet, protams, tie visi stāsti, par ko kolēģi piemin, ļoti
ļoti ietekmē. Un tur viņi, nu, es absolūti pats pazīstu cilvēkus, kuri kļuvuši par miljonāriem. Reāli tur. Dažas kustības. Un tas, protams, ļoti traucē. Es nekļuvu, bet tāpēc es arī pieņemu tādu lēmu, jo es apsrohējos no tā visa stāsta un no tiem varuņu darbiem, ja, un tad arī tas man palīdz vienkārši ierobežot tādas muļķības. Tā varbūt. Jā, es iekomentēšu arī, man liekas, pēc es ļoti vērtīgs tas komentārs par kripto un visu to, nu, man liekas, ka tas ir tāds brīnišķīgs piemērs visai tai, tam bara efektam, tam stāstu efektam, tam fear of missing out. Arī es mazliet tā kā ieinvestējos, lai paskatītos, kāda ir tā pieredze, ko es no tā redzu. Man liekas, ka tur ir vairāki aspekti. Viens ir tas, kad, nu, tajā brīdī, kad tu, protams, sāci to darīt, tu ieklausies cilvēkos, kas tev liekas, nu, ir kaut kādi iespējams labi padomdevēji šajā jautājumā, bet viņi var atrasties pilnīgi, pilnīgi citā finanšu situācijā ar pilnīgi citu toleranci nekā tu. Un tad viens no maniem spilgtākajām atmiņām, nu, pēdējo kaut kādu pusgadu laikā, nu, kad arī kripto tirgus piedzīvos tāds diezgan lielu turbulenci, sāksim to tā, ja, ir bijis varbūt tajā sākuma fāzē, kad es atceros, nu, man ir pietiekami liels šis tāds, nu, regulēto vērtspapīru, ja, portfels, ar ko strādāju, kas man patīk, ko es saprotu, un tad tas kripto, un es biju tādā bariņā, kur bija tāds izteikts kripto burbulīts, ja, teiksim, cilvēki, kas tur bija, un es atnācu turien, bija tāda slikta diena, biju finanšu tirgos tajā dienā, un es saku, kaut kā šitā nedēļa tāda, un es skatos, un tad, teiksim, tas net wealth, ja, ko es saku, pa laikam pastos, viņš ir īstenībā uz šo brīdi nokrities par 10%, un jums vajadzēja redzēt tās sejas visiem tiem cilvēkiem, kas bija tajā istabā, kur teica, nu, Karīna, mēs 10%, mēs pat to nepamanām, tas ir tā kā, tas ir vienas stundas, ja, teiksim, tā kustība, līdz ar to, un es sapratu, ka priekš manis, nu, teiksim, daudz lielāka šī tā, cenu svārstīgums, ja, man tas būs pārāk daudz, man teiksim 30%, lai cik es varu būt racionāli un domāt, varbūt ilgtermiņā viņi izaugs, tad īstermiņā tas noēd tādu manu nervu daļu un tādu manu stresu paņem, ka es tajā vienkārši, pat ja varbūt kādam tas citam dar, tad īstenībā man tas galīgi neder. Tas viens. Otra vēl, ko man gribējās pieminēt, kad Andrejs minēja par tām kļūdām, man liekas, ka vēl viena tāda ļoti, ļoti tipiska kļūda ir tā, nu, ka mēs investējam bieži vien arī neapzināti tajā, ko mēs domājam, ka mēs saprotam. Un tas noved bieži vien pie tā, ka tie mūsu tie ieguldījumi ir bieži vien ļoti, ļoti koncentrēti kaut kādos sektoros. Ja, es teiksim, esmu no finanšu sektoras arī vienā brīdī pamanīju, hops, kāpēc es esmu tik daudz nopirkus dažādu banku akcijas, nu tiešām vai, nu tā kā ar tādu vēsu skatu nozūmējot atpakaļ un paskatoties, cik daudz es esmu salikusi, kāpēc, jo man likās, nu, tā kā es saprotu, uz kurien viņas iet, kāpēc viņas iet, nu, un, protams, tas arī ir nevienmēr ir tas pareizais un reizēm tas, ka tu esi ļoti, ļoti tuvu un tev liekas, ka tu saproti, tev liekas, ka tu zini, nevienmēr nozīmē, ka tu nu pareizi dari un neizmanto šo te diversifikācijas efektu. Un tas pats, protams, attiecās arī uz reģioniem, uz tirgiem, ka nu kaut kā mēs varam būt ļoti, ļoti koncentrēti. Es domāju, ka Latvijā vēl tas nedraud, mums vajadzētu vairāk vietējas uzņēmumus, kuros mēs varam sakoncentrēties un sainvestēt. Bet, nu, kopumā arī šī tā apziņa, nu, ka tev reizēm liekas, turbūt es tā baigi saprotu, izvēlos tās akcijas un vismaz, nezinu, reiz gadā, reiz pusgadā nozūmēt un paskatīties, ko tad es esmu salicis tur kopā un vai tas nav tomēr, nav iestājies kaut kāds zemapziņā šis te efekts, ka es esmu baigi sakoncentrējusies vienā, nu tas ar nāk stipri par labi, jā. Man par padomdevējiem ir komentārs. Īstenībā es visu, ko es visu savus labus darījumus es noslēdzu neklausoties vienu padomdevēju, ne tāpēc, ka es esmu tāds gudrs, bet tāpēc, ka es esmu konstatējis, ka no tiem padomiem par, nu, man praktiski nekad nav sanācis kaut ko labi nopelnīt no padomiem, un es priekš sevis tādu tā kā atbildi tamai esmu atradis, ka pirmkārt ne visi padomdevēji, ne visi tie, kuri tā kā izsaka savu viedokli, dara to, ko viņi rekomendē, un līdz ar to, nu, ļoti viegli ieteikt kaut ko, ko tu pats neesi izdarījis, tas ir viens, kāpēc vēl, ja ir tie, kuri to dara, tas jau ir noticis. Ne tev neviens, tu online praktiski, nu, tu neseņem to informāciju vai tu neseņem to padomu tad, kad tas tiek darījis, nu, kad tas, kurš pēc tam īstas par to, to ir darījis, ja. Un līdz ar to taimingam vai tam laikam, kad tas notiek, ir ļoti liela nozīme, ja, un bieži vien
padomdevējiem, es tā arī sevi pie tām pieskaitu, viņi stāstā par tikai labām lietām. Un līdz ar to visticamāk, tad, kad tu uzzini kaut ko vai saņem to padomu, ja, nu tad pirmkārt jautājums, vai tas, kāds to ir darījis, otrs, ja ir darījis, tad kad ir darījis, un, un skaidrs, ka tu uzzini tad, kad viss ir noticis. Nu tā pa lielam. It sevišķi mēs runājam par ļoti konkrētiem padomiem. Bet tādi, bet visparīgi kaut kādi, tā kā, es neaģitēju, nu, tā kā nekomunicēt, neklausīties, nelasīt tur fórumus un tā. Tas ir jādara, bet tikai jāsaprot, ka, ka principā tas ir tikai fonds un varbūt viņš palīdz noteikt nu, to pūļa noskaņojumu, ja? Un tas stāsts par to, ka, nu, tas ne mans stāsts, un tad bārdains stāsts par to, ka, jā, tur taksists, kas ved tevi no lidostas uz mājām, sāk stāstīt, kā viņš investē kaut kur tur akcijas, kripto vai vēl kaut kur, nu, tad, tad tas ir pēdējais signāls, ka jāmet nost, ja? Nu, principā, viņš daļai der, nu, daļai es piekritu, bet daļai arī nepiekritu, tāpēc, ka uz tā, nu, tāpat Tesla, jā, mums arī Baltijas tirgu ir dažādi piemēri, vai negribu teikt, ka daži piemēri, netiekšu, ka daudzi piemēri, kad racionāli tas cenas vairs nav pamatotas, jā. Mums nesaukšu vārdos nosaukumus, bet Baltijas birža ir vismaz divas bankas, kuras es pieņemu, ka pat, ja ne pasaulē, tad noteikti Eiropa visdārgākās bankas. Ja? Nu, jautājums, nu, visdārgāk novērtētas. Un viņas joprojām, jā, tur drusku tagad cenas ir pakritušas, bet viņas joprojām ir neracionāli nu, no, no tādas no fundamentālas analīzes vai no tādas pamatotas analīzes nenormāli, neracionāli dārgi maksā. Bet, bet viņas ir ļoti populāras, ja? Un cilvēki iegulda, iegulda, iegulda. Un tad, nu, tad tu saprati, ka tas ir vienkārši pūļa efekts, un uz tā arī ļoti var labi nopelnīt. Nu, tas ir laikam tas stāsts, par ko mēs arī sākām jau runāt pēc būtības, kad faktiski tas stāsts arī palielina šo te vērtību. Jautājums, kur pēc šī stāsta beigām, man liekas, kā Kariņa ļoti labi arī ieskicēja, kur tad būs šis te uzņēmums. Jā. Un nu, tad, tas tā noteikti ir tā doma, ko, ko investori var apsvērt. Bet skaidrs taksistu padomos, Andrei, tu īsti neieklausies. Tas arī laikam varbūt pareizi ņemot vērā, kad tomēr jāuzticās varbūt pašam sev ekspertiem un, un jāceņšās saprast, kaut kāda tā, tā pareizā pieeja vismaz attiecībā uz savām investīcijām. Bet Karīna, Andrejs jau padalījās ar savu vienu no neveiksmīgajām investīcijām. Varbūt tu vari padalīties ar, ar savu neveiksmīgo pieredzi. Tā kā druciņi jau es ieskicēju, bija tas, kad saproto to, ka man ļoti interesēs, nezinu, es domāju par to, okei, okay, kādu pasauli redz reiz dalījā, viņš saka, varbūt kaut kas tajā Ķīnā ir, varbūt, ka tur tā izaugsmē ir jābūt, un man gribās paskatīties, vai tas viņa propozuls, vai tā viņa ideja varētu nākt klajā. Un tad, tad tas, ko es teicu, kā es cīnos pat arī ar to savu neracionālo, kas saka, ir kaut kāds groziņš, ir kaut kāda daļa, teiksim, no mana ieguldījuma plāna, ko es esmu gatavi iedot šādām te idejām, kas man interesē, kā viņas izspēlēsies. Nu, protams, no kurienes tā mau kājas, no tā, kad iepriekš es sapratu, ka, nu, man nav tāda struktūrēta šīta pieeja, un ja es paskatos pēc kāda mirkļa, un kur es esmu saguldījusi, man liekas, nu tā baigi haotiski, ka es gribētu to stāstu tā kā izlīdzināt. Man liekas, ka te ir lielā mērā, nu, tad, kad tu tā regulāri investē, skaidrs, ka tev gribās vienmēr atrast tās foršās idejas, bet man liekas, tie investīciju pasaulē patiesībā tas vārds, nu, tāds garlaicīgs ir ļoti nenovērtāts, ja? Jo es domāju, ka tas garlaicīgais, bet stabilais, foršais, labais pieaugums, ja, kas dod to zaļo bumbiņu ilgtermiņā, ja, kas tev iedod tādu foršu drošību un pārliecību, ka tu dari labi, man liekas, kad ir nenovērtēts. Man bija, es teiktu, viens no emocionālajiem ieguldījumiem manā gadījumā bija sensen atpakaļ jau, nu jau sensen atpakaļ, kad listējās, pieņemsim, Madara Cosmetics. Es tiešām gribēju viņus atbalstīt ar savu ieguldījumu, tāpēc, ka man likās, tas, ko viņi atnes tirgu, tas viņu vērtības ir kaut kas, ko es gribu atbalstīt, ja? Un es neticu, ka viņi būs tur raķetes stāsts, kas izaug šausmīgā ātrumā un, un, un teiksim, sasniegs kaut ļoti, ļoti, ļoti abnormālu man ienesīgumu, bet tas bija mans stāsts, nu varētu teikt, ka es ticēju tam, ko tā komanda dara, es ticu, ka viņi ilgtermiņā būs labi. Es,
godīgi sakot, tad nedomāju, ka tie rezultāti būs tik labi, kādi viņi ir bijuši šobrīd, un es esmu ļoti priecīgi, ja, teiksim, tas ienesīgums ir bijis brīnišķīgs un tas vērtības pieaugums, bet, nu, tas ir bijis droši vien no tiem stāstiem. No tādiem pilnīgiem failiem, vispār, ja tā godīgi jāsaka, man liekas, ka es pat tie faili ir bijuši tādi, kuri tās mācības vai tas tā īstenībā tas tā vēlme turpināt un saprast gan sevi, gan to, kā tie strādā, tie finanšu tirgi ir bijusi daudz, daudz lielāk. Tā kā tur, kur tā, tas, kas ir bijis ļoti grūti, protams, ir, nu, sēdēt cauri kritumiem, ja, un es varu atzīt, kad arī es, teiksim, tikai Covid laika tajā kritumā bija tā reize, ka es proaktīvi ieliku klāt naudu, proaktīvi piepirku klāt, šobrīd es ļoti laimīga, bet, nu, tas ir tas moments, ja, kad visi saka, pasauli tagad točin sagrūs, viss ir beidzies, viss mēs nezinām, kā tas viss notiks. Ir ļoti grūti tajā brīdī pieņemt to drosmīgo lēmumu, un ja grāmatas raksta, o jā, un tu paskaties, kad visiem būs baigi grūti, un tad pērts klāt, nu tu tā sajūties, ka tu esi tāds nezinīts uz mēnesi, kas viens pats mēģina vai ne, un to dara, bet tas atmaksājās. Pārdošana labajos laikos, es atzīšos, ka es esmu tāds investors, kas tur diezgan ilgi tās savas pozīcijas, līdz ar to, kad es viņu pieņemu, ka tā ir mana tādā ilgtermiņa stratēģija, baigi daudz es netirgojos, tā kā Es teiktu, manā gadījumā droši vien saprast, kā man apiet to emocionālo to stāstu, nu nevis apiet, bet kā ar viņu strādāt to stāstu efektu, kas ir okay, kad es gribu ieinvestēt tur, kur es, man liekas, ir labs uzņēmums, ir laba komanda, lai viņiem veicās, es gribu ar to savu ieguldījumu atbalstīt to viņu ideju, ko viņi dara, nu un tajos brīžos, kad mācīties palēnām solīt pa solītim, tajos brīžos, kad tie tirgi kustās, nu it kā racionāli tādā virzienā, kad vajag ieguldīt lēniņām iet iekšām. Jā, tu minēji par tiem kriptoaktīviem, ja, un to krītumu, un tad varbūt arī vērtspapīru jomā, varbūt tomēr ir bijusi kāda pozīcija, varbūt arī tāda racionālāka, bet kas, kur tu varbūt pat esi noslēgusi kaut kādu iemeslu pēc, var padalīties ar tādiem stāstiem un pateikt, varbūt, kas tie bija par iemesliem, varbūt, kad tu redzi, teiksim, tagad, kad ja tu ilgāk viņi būtu turējusi, jo tu arī esi saprotais ilgtermiņa investors faktiski, tad varbūt, teiksim, tas būtu atmaksājies un kāpēc varbūt tad tu pieņem tādu lēmumu, kā tu pieņem, vai tev atkal varbūt nemaz nav bijusi tāda pieredze un varbūt tev Zini, kāda būs man atbildes to jautājumu, ka es esmu tas tipiskais investors, kas brīnišķīgi racionalizē jebkuru savu lēmumu. Un tagad, ja es domāju, vai tajā brīdī es būtu gribējis turēt, iziet cauri, teiksim, tam Elles aplim, kad viņš iet lejā, un tagad viņš uznāk uz augšu, tas ir līdzīgi kā par to kripto, es minēju, vai es šobrīd tā kā gribu savas pozīcijas papildināt, ka teorētiski tas tirgus ir ļoti zems, domājot, ka varbūt viņš augs. Es negribu, tāpēc, ka es zinu to savu īstenībā riska toleranci un tos, ko es esmu gatava, kas man ir svarīgs. Tā kā, man liekas, ka es būšu viens no tiem. Ir kaut kādas pozīcijas, ko es esmu aizvērši, bet tās īstenībā bijušas salīdzinoši nebūtiskas, jo, nu, tu, uzliekot to savu plānu, kā es viņu redzu, kur es gribu salikt, sainvestēt, man jāsaka tā, ka tur nav bijuši kaut kādi šausmīgi lieli sarkanie mīnusi. Nu, tas pēdējais tagad, pēdējā laika varbūt kaut kādi kritumi bija drusku lielāki, bet tas viss sāka ļoti smuki atgūties, un tie ir bijuši tie ieguldījumi, ko es, nu, jebkurā gadījumā es pirku uz tādam ilgam laikam, es nebiju domājis, nu, tādu īsu arbitrāžu ar viņiem uztaisīt, tā kā es esmu tiešām tas ilgtermiņa investors. Tu esi tā racionālā investora. Andrei, vai bez tās vienas kļūdas, vai pēc tam tu to savu screenshot esi turējis savu priekšā katru reizi, kad tu gribi darīt kaut ko neracionālu, vai tomēr ir bijuši kaut kādi gadījumi, kad tu tomēr to screenshot esi kaut kur aizvērs ar datoru nolicis malā un telefonā kaut ko iegādājies? Nu, pirmkārt, vēlreiz, tad, kad tu dari, tu nedomā, ka, ok, tagad es sākšu kaut ko darīt neracionālu, jā. Nu, skaidrs, ka tu jau esi pārliecināts, ka tu visu dari ļoti pareizi, un tā atziņa atnāk pēc tam, jā. Bet es varu izstāstīt par vienu konkrētu piemēru, par Latvijas gāzes sadalu, varbūt atcerēties, bija tas Kanexus split, nu, tā kā sadalē Latvijas gāze, atdalīja to Inčukalu un to gāzes krātu un tas maģistrālus gāzes vadas. Un, nu, tā vienkāršojot, pirms sadalēs, tur akcija maksāja 10 eiro, sadalīja gandrīz vai uz pusi, jā, tas, kas aizgāja uz Kanexus, tas aizgāja no biržas prom, un tad tā biržas puse tur palika, tur pirmas dienas tur tirgojas tiešām uz pusi lētaka, tur pa 5 eiro, nu, tad, kad viņi uzkāpa uz kaut kādiem tur septiņiem, es tās akcijas nometu, tāpēc, ka, nu, man liekas, ka, nu,
klau. Nu, man puse vēl palika tur tā kā Nexusē, jo mēs visi dabūjam akcijas. Nu, rekur tāds pieaugums, es sapratu, ka tas ir daļ tā, ka viņš psiholoģiski, nu, pirms tam maksāja 10, tagad 5, nu, tad kaut kur pa vidu, ja? Es pārdevu, protams, ja? Nu, bet pēc tam izradījies, ka tomēr konsensus ir savādāks, cena izauga līdz 10 tur kaut kur ap 9 ar pus 10, nu es tā kā sapratu, ka es to izdarīju pāgru, man pietika prāta nepirkt atpakaļ, tāpēc, ka pagājot laiks, tagad mēs redzam, kas notiek ar Latvijas gāzi, tur ar visam tiem gāzes apjomiem un tādam visādam interesantam lietam, un principā, nu tā cena gandrīz jau bijusi, tagad drusko ataugusi, bet nu bija aizgājusi līdz tam pašam līmenim, kur es esmu pārdevis, ja. Līdz ar to, nu vienas puses es apzinos, ka es pasteizos, ja, mana tā mans tāds vienkārši tāds aprēķins, viņš nebija, nu, korekts, resti citi rēķināja savādāk, citi investori, tāpēc bija gatavi pirkt vēl dārgāk. Un tajā pašā laikā es redzu, ka pagāja kaut kādi 3-4 gadi, varbūt pat vairāk, ja, un tā cena tomēr bija atgriezusies uz to līmeni, nu, tā kā, ja mēs skatāmies atkal par to racionāli, neracionāli, nu, tad, kad krīta, es domāju, nu, okei, es pārdevu toreiz pa tiem 7 cik tur eiro, protams, es ieguldīju, protams, es pa to laiku nopelnēju, es domāju, ka pat tik pat, cik maksāja tas akcijas, ja, nu, dubultā nopelnēju, nu, un tad, vot, tava vērtījuma, tas bija racionāls vai neracionāls vai ne? Nu, kļūda vai veiksme, nu, grūti teikt, vai ne? Jā, es domāju, ka to, lai vērtē mūsu klausītāji un skatītāji, vai tas bija racionāli vai neracionāli, bet jā, nu, es dzirdēju, teiksim, tās jūsu pozīcijas, un katram ir arī varbūt nedaudz savādāk tā investīcija filozofija, kas ir arī labi, galvenais, ka tas, teiksim, nes rezultātus, un, bet, nu, man tomēr gribētos varbūt iedot kaut kādas tās, nu, top 3 lietas, varbūt, kā izvairīties no neracionālām investīcijām, nu, veicot šos ieguldījumu lēmumus, investējot faktiski, un, nu, tāds padoms no jums, nu, vismaz 3, ja ir vairāk, dodat vairāk, es domāju, ka mūsu klausītājiem, skatītājiem noderēs. Kariņa, sākšu ar tevi, kas ir tās 3 būtiskākās lietas? Es tiešām domāju, ka mums nevajag mēģināt, tā kā, nu, zin kā, mēs sakam, pareizi, nepareizi. Mēs visi esam cilvēki, es tiešām domāju, ka pat viss tāds visskarbākais, teiksim, nu, pārvaldnieks, ja kaut kādā brīdī, tad, kad viņš runā varbūt arī par savu naudu, par to, kā viņš iegulda, tas ir okei, okay, kad ir kaut kādi ieguldījumi, kur varbūt, vai tas būtu labais vai sliktais, vai vēl kaut kāds stāsts, ja, kur, nu, teiksim, tas tiek cauri tam režģimu, nu, pāri tikai tai finanšu analīzē vai tādai objektīvai analīzē. Un man liekas, ka to vajag atzīt, to vajag ieplānot, un tad, ja tas ir ieplānots, tas arī nav vairāk tik sāpīgi. Respektīvi, nu, nedomāt par to, kā kaut kādu šausmīgu savu kļūdu vai kādu citu kļūdu, bet drīzāk te, kad ir kaut kāda daļa no, teiksim, tās labklājības, kuru jūs zinat, kad, nu, jūs esat gatavi paspēlēties un padomāt par to, vai varbūt ar to mazo daļiņu tur var kļūt par teslanāru, varbūt nevar, ir okei, okay, bet to nelikt tajā visā. Otra lieta, man liekas, kad ir diezgan svarīgi saprast, kādās, nu, kādā, teiksim, tajā burbulītī tu esi, un vai tas burbulīts nav šausmīgi līdzīgs viss vienos uzskatos, un tad, ja tā ir, tad mazliet sevi izaicināt, paskatīties, pajautāt vēl kādam, paskatīties vēl kaut kādus datus, jo tas droši vien ir tāds, nu, tuvākais ceļš, kur varētu teikt, ir, nu, ļoti daudz, teiksim, tās kaut kādas kopienas, kas visi saka, mēs ejam tikai vienā pozīcijā, mēs ejam vēl kaut kādā ļoti specifiskā pozīcijā, kur iespējams tas viņu padoms priekš viņiem dar, varbūt, ka viņu gadījumā viņi ir gatavi gan ņemt to risku, gan izprast, kādas ir konkrētā, teiksim, tur tā papīra vai instrumenta kaut kādi plus mīnusi, bet varbūt tajā tavā gadījumā, nu, tas īstenībā galīgi nemaz nebūs jēdzīgi, nu, neiekrist tajā efektā, ka tu esi uz tā burbuļa tik ļoti dzeļa, kad, nu, tā kā Andrejs jau līdzīgi minēja, parasti ir tā, ka, nu, tad jau, kad visi Rīga par to runā, tad jau daudz pa vēlu īstenībā kaut ko ar to visu darīt, ja. Nu, un tāds trešais, laikam, es teiktu, kas
kas, man liekas, ir diezgan būtiski, un tos arī tajās pēdējos, nu, pēdējie gadi tādi labi ir bijuši, Baltijā ir diezgan daudz bijuši šie IPO, un tas, ko es esmu pamanījis tādu jauno investoru vidū, ir tātad, nu, šis te tāds pieaugušā interesējā piedalīties, un tad bieži vien arī iepriekšējā vakarā, nu, tad, kad jau tūlīt pienāk tas termiņš, man kāds zvanu saka, arī man vajag ātri atvērt ieguldījumu kontu, es izlēmis, man vajag, es gribu nopirkt, viss ir forši, viss, nu, tad mēs tur tā tehniski visu atveram, visu izdaram, visu ir forši, un tad paiet kaut kāds 2-3 nedēļas, un es šos cilvēkus satieku, kas man tagad ir jādara? Man ir tā akcija, ko man tagad darīt? Kāda bija doma? Ja? Nu, mazliet arī ne tikai ieiet tajā, un tas process ir ļoti foršs. Man teiksim, īstenībā tā ieguldīšana liekas tāds veids, kā domāt par pasauli, kā tādam mazam īpašniekam no tādām foršām pozīcijām, kā viņi attīstīsies, kas būs, kas notiks tālāk, ja? Bet, nu, salikt arī tādu drusciņu, varbūt tādu lielāku plānu, nu, kāpēc tu to dari, kas tev ir svarīgi, kas būs tie, teiksim, tādi sarkanie karodziņi, pie kuriem tu teiksi, šobrīd nē, nu, vai šobrīd, teiksim, ja tev nav nekādu citu uzkrājumu, pilnīgi visu likt iekšā finanšu tirgos, nu, droši vien, kad vajag kaut kā, nu, to racionālo pieeju uzlikt. Tā kā tas trešais būtu, es teiktu, tāds ir finanšīgi brīnišķīgi, viņos pirkt, pārdot, darboties ir ļoti, ļoti labi, bet kaut kādu tādu lielāku plānu vai to vīziju, kā tu to darīsi, kāds ir tavs mērķis, nu vismaz kaut kādam tuvākajam gadam gan es ieteiktu nu, uzlikt savādāk, tas sanāk tāds ļoti haotisks vingrinājums, nu kurā beigās tu saproti, ai, nu tas nebija vērts, tāpat es neko nesapratu, tu nedēļu divas paturēji, kaut kas mazliet tur plusiņš bija vai varbūt kaut kāds mīnusiņš, bet nu nav tāda ilgtermiņa foršā sajūta, ka tu ar savu naudu, ka tu var likt viņai pelnīt un piedalīties tajā pasaules izaugsmē. Paldies, Karina. Andrei, tavs top 3. Jā, nu es parasti meklēju gudrības tautas izteicienus, ja? Un pirmais ir, no visu naudu nenopelnīsi. Bet es vienmēr pielieku klāt arī, bet jācenšas to izdarīt. Ko tas nozīmē, ka neskaties uz, un tā kā neprojecē uz sevi kaut kādas situācijas, tādas Teslas, tur kripto vēl kaut kādā nekad neprojecē. Jo katram ir savs stāsts, katram ir sava dzīve, mēs tā kā, tā dabiski sanāk, mēs arī citas jomas tur, nezinu, tur kāda forša ģimene, jā, tur man tur pieņemsim, tur netik labas attiecības, tu tā kā projecē, vai tur kāda skaista kvēta, jā, vai vēl kaut kā. Nu, tā kā vienmēr atradam, bet, nu, neskatamies uz to, jā, kaut arī, tas tiešām visu naudu nenopelnīsi, un es uzskatu, ka tas man nekad dzīve neizdosies nopelnīt visur, kur tas bija iespējams, jā. Tas ir viens, bet es cenšos to darīt. Tad otrs nāk atkal no tā, ko es jau pieminēju, visi kļūdas, un ja tu kaut ko dari investēšanā un nenokļūdījies, nedabūji kaut kādu mīnusu, nu, tad vēlreiz paskaties, kaut kas nav rīktīgs, kaut kas nav pareizi, ja, jo ok, ja tā ir tikai, tas ir divas dienas, kopš tu pie Karinas atveri kontu, ja, nu tad ok, varbūt der, bet ja tas ir gads, un tu tiešām visu dari tik veiksmīgi, nu tad paskaties, kaut kas, tas nav normāli. Tu esi veiksmīgs, nu, izvērti to situāciju, pievērš tam uzmanību. Nu, un treša varbūt ir absolūti skaidrs, ka pie tām kļūdām tu zaudēsi naudu, un jo vairāk ieguldīsi, jo vairāk tu zaudēsi. Un es tiešām tur, man vienmēr, kad ir kaut kādi krītumi, kaut kādas turbulences tirgos, man tur draugi, nu, sevišķi tu draugi vai ģimenes locekļi pajautā, nu, cik tu pazaudēji, nu, tagad tur, nu, saku, nu, aptuveni tik. Un viss saka, tu ko, tu traksēsi, tā kā ir reāla nauda, paskaties, cik iPhones tu varēji nopirkt, vai, nu, tur vienalga, ja, tur, vai paskaties, tu varēji to, a es visiem nu, es priekš sevis to, nu, to attaisnojumu vai to labumu, to pozitīvismu redzu tur, ka klausties, ja es izietu no tirgus, visu pārdotu, vairāk nekā dzīvē ar to nedarbotas, jā, jums būtu taisnība. Bet man, atšķirība no jums, tie, kuri neinvestē, man tā ir visas iespējas atpelnīt, visas iespējas, pirmkārt, atpelnīt pat neko nedarot, tāpēc, ka tirgi, ja mēs paskatāmies vēsturiski, jā, nu viņi tāpēc tikai uz augšu,
ja, ilgtermiņa. Tā kā ilgtermiņa es tāpat tā tautas valdā atsitīšu tos zaudējumus, ja, un tajā pašā laikā es noteikti arī atradīšu kaut kādu racionālu veidu izdarīt to ātrāk nekā to tirgi dos man tādu, nu, tā kā iespēju atpelnīt. Un tā trešā, kā lai saka, tāda, varbūt tā rekomendācija vai tāds viedoklis par šo, ka jāpat jūs izdarīt visu pareizi, nopelnīt naudu. Ja jūs izdarīt nepareizi, zaudēt naudu, bet nepartrauciet to darīt, jo tā ir visa, jo jums vienmēr būs peļņa, jums vienmēr būs zaudējumi. Tā ir normāla dzīve, tas tā kā braukt pa ceļu un neapstāties pie luksofora. Nu, nu luksofora stāv, tu vienmēr, ja tu gribi nu punktu A uz punktu B, tu vienmēr, nu, tev var gadīties, ja, uz Valdemāra ielas ir tāds posms, ka tur visu laiku zaļa luksofora brauc, ja tu trapi, ja. Trak rati tagad esi. Jā, nu, bet gadās pareizi, ja. Nu, šeit arī var gadīties, bet parasti mēs apstāties. Tāpēc uztveriet to kā normu, un es to uztveru kā normu, un es nepardzīvoju, vot, un es esmu iemācījis, ot pašiem gadiem, jau 25 gadiem, var principā teikt, es iemācījos nepardzīvot un neuztraukties par zaudējumu, par to turbulenci. Man principā pat, man tikai jautājums ir tāds, kad ir baigais kritums, man ir nauda, ko piepirkt klāt, vai nav naudas, ja? Jo, ja ir nauda, es vispār esmu laimīgs, ja naudas nav, tad man jāskatās, kur, tad man, ja, kā saka, jāfiksē zaudējumi tur, kur man šķiet, tā kā tā perspektīva ir vaika nekā pārējiem, nu jāpārliekas, tā kā jārebalansē. Nu tas ir, tad ir grūtāk, jā, tāpēc, ka tu tā kā, nu, tev vajag pieņemt lēmumus, jā. Tev vajag atzīt, ka tur tomēr nebija tā. Jā, nu, bet arī to daru, nav jā. Problēma, bet, bet tad ar prieku es ieguldu jaunu naudu, ja viņi man ir nebaidīties no kļūdām, viņas būs, un turpina nepartraukt, jo izarstēt kļūdas var tikai no tā, ka tu turpini to darīt. Tātad rezumējot, mums ir racionāls, mums ir neracionāls investīcijas, būs gan vienas, gan otras, lai kaut kādā veidā tomēr turētos pie kopīga mērķa un nopelnīt, kas arī ir galvenais mērķis ieguldot, tad noteikti ir nepieciešams plāns, vēlams varbūt tiešām uz konkrētu termiņu, sākam ar gadu, turpinām tālāk skatīties un veidot to plānu arī uz priekšu. Un pats galvenais, protams, nepārstājam ieguldīt. Pat, ja mums ir kāda neveiksme, atceramies, ka ja mēs to darām ilgtermiņā, tas beigās tomēr atmaksāsies. Paldies! Šis bija raidījums Pelnīt prasmi un tiekamies nākamajās epizodēs.